Re, viss ēters ir te! Savukārt būvdarbu sezonas lielākais izaicinājums šogad ir cenu kāpums. Pasūtītāji pat labam nevēlas un nespēja pieņemt lēmumus, ko darīt ar jau noslēgtajiem būvdarbu līgumiem, jo trūkst vadlīniju kārtiem rīkoties. Tādēļ jau drīzumā ekonomikas ministrija sagatavos ieteikumus būvniecības sadārdzinājuma novērtēšanai. Turpina Madara Līcīte. Situācija ar būvmateriālu piegādēm stabilizējusies, taču to cena joprojām ir neprognozējama. Lielākās problēmas esot ar tērauda izstrādājumiem un bitumenu. Tērauda stiegru cena pēc kara sākuma Ukrainā pieaugusi no 800 eiro par tonnu līdz 2000. Savukārt bitumena cena šajā laikā pieaugusi par 37%. Tā svarīgi arī Latvijā ir novienoties par tiem 100 vai 200, vai kas ir tie projekti, kurus mēs saprotam, ka viņi ir jāturpina, un lai būtu skaidrība būvniekiem, šo turpinam, šo neturpinam. Latvijas valsts ceļa cenu kāpuma dēļ plāno laust 5 būvdarbu līgumus. Kompānijai kopējais noslēgto būvdarbu līgumu skaits ir būtisks – vairāk nekā 100. Uzņēmums veicis izvērtējumu, kas ir objektīvs tirgus datos pamatots cenu pieaugums, panākot vienošanos arī ar ceļu būvnieku pārstāvošu asociāciju par principiem, kādus piemērot, pārskatot būvdarbu līgumus. Un mēs arī pietiekami godīgi uzņēmējiem esam teikuši, ka ja mēs nevaram par šiem valsts ceļa papildus piedāvātajiem resursiem šos projektus realizēt, tad vienojamies par šo līgumu pārtraukšanu, attiecīgi tenderējam to sārā. Latvijas Banka norāda, ka būvniecības izmaksu kāpums pirmajā ceturksnī sasniec 17%, un tas esot nozīmīgi. Ja šobrīd privātiem mums atliek, un ja arī valsts atliks turpmāk, tad tas nozīmē, ka mēs nākamgad atkal sanāksim pie šī paša pudeles katla, kad ir vienkārši atkal ļoti daudz pasūtījumu vienlaikus. Tādēļ tiešām ir jāstrādā pie tā, lai projekti no valsts puses kā pasūtījumi netiktu pārtraukti. Lai objektīvāk varētu izvērtēt izmaksu pieaugumu, ekonomikas ministri jau šondēļ soli izstrādāt vadlīnijas būvniecības sadārdzinājuma novērtēšanai. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.